Attiltīgā māmiņa. Atsaucīgā māmiņa. Atsaucīgais. Fan. Nē, kad nevar atcerēties tā atsaucīgās māmiņa. Un mums tur jāsāk bija arī tur iet. Kaut kāds raksts par to, ka ķipa, ir ok, še tad iekaustīt savu bērnu. Un tad man pazīstams cilvēks, paziņa, meitene, pazīstams draugs. Viņa bija atbildējis, jā, tad mēs, vai mēs varētu tad jau normalizēt arī pieaugušo sišanu. Nu, ķipa darbā, tā kā. Viens otru, jā, ieklapēt. Tā kā man, es sēžu darbā, man pienāk vadītājs, bļa, Kristof, kur ir atskaita? Un sāk raut aiz auss riktīgi. Skolā varētu sist cīkos, arī skolotāji. O, jā. Nē, jā. Kāpēc, bet kāpēc tev ir jāsit, jā, nu, pa sevīm vājāk? Sitam savās nu, var kategorijā. Viens otru arī jāklapē, jā, protams. Jo, teiksim, šī podcasta veidošanā, man liekas, Kukī, tu būtu vienkārši uz visas zilumas. Tev būtu milzīgas ausis, tev pus mata trūkt no manis. Mierīgi. But World Wrestling Entertainment. Jā, un, teiksim, mūsu... Viņš mums būtu smieklīgāks podcast. Kristaps atnāk triko tādā. Ar alkoniņu. Nu, kaut kā alkoniņš nāks. Un vēl nē, mūsu nu? Austrumu kaimiņu valstī tur pilnībā normalizē sievsišanu. Man liekas, ka viņiem pat likumā ķipa ir atļauts tas. Ir valsts, jā, kur kad... drīkst cist. Tas ir pilnīgi okei. Okay. Bišķiņ jau vajag, ne? Kur jūsu baltās maikas? Tajā brīdī, kad tu saki priekos un bēdās, ir tas tad, ir dabūt pa sevi. Kristaps vienkārši drīz pracās, redz, viņš tagad tāds šaimo, kā viņš klapēs savu sielu. Viņš normalizē šito savā galvā. Bet es nezinu. Nē, tas nav normāli. Jūs maz būdami atrāvāties? Jū. Es arī atrāvos. Un man mammai bija sarkanā siksna. Tā bija sarkanā siksna? Man vai bija jebkās. Jebkās, kas ir par rokai. Jebkās par rokai. Mammai bieži pazuda tā siksna, kur viņa pazuda. Bet, bet tu domā, vat, nobens jautājums, kā tu domā, uz, tas ir atsaucies tagad ne uz tevi kaut kā slikti vai labi? Tā klapēšana. Klapēšana. Kaut kā gaļa. Karbonāts. Jā, tagad es arī uzreiz tu karbonāts vajabas sajūtu. Es nezinu. Nē, es nu es pieļauju domu, ka ir ļoti daudz cilvēku, uz kuriem tas var atstāt kaut kādu iespaidu. Sliktumu. Jā. Jā. Kukītis padarīt tikai stiprāk. Viņa tas tikai palīdzēja dzīvēm. Vai tāpēc es arī nezinu. Man tas nav palīdzēja dzīvēm, bet es to tā kā neuztver kā baigo kaut kādu aizvainojumu. Es nezinu. Nu, vienkārši tas nav tā kā, man liekas, normāli. Mūsdienās tā kā kaut ko tādu iedomāties ir diezgan grūti. Jā. Bet katrs tas likās, nu, tā kā normāli. Nu, katrā ģimenē aizvērtām durīm jau nekad nezinu, kas notiekās.